Viņš būs droši vien pamata spēlētājs, 32 minūtes, 18.8, viņi ir pirmie vai otrie, iespējams All-Stars, un viss ir labi. Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara, un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc pēc sevi un sajūti uzvaras garšu. Esiet sveicināti bufetē, kā jau solījām pirms nedēļas, šodien pie mums saimniekos basketbols. Un kā ne, NBA sezona jau klauvē pie loga, pie palodas arī, kā mēs dziedāt. Divi latvieši, abiem jauns sākums jaunā vietā un īpaši intriģējuši, protams, Kristapa Porziņa pievienošanās Boston Celtics. Bookmaker atzinumā, nu, laikam jau galvenajai favorītei uz čempionu titulu šogad. Vai dzīve izskatās tikpat glīti un daudzsološi kā uz papīra, tieši par to mēs šodien parunāsim. Parunāsim ar Jāni Anšvicu, kā jau katru nedēļu. Un ar Žanu Pēneru, kurš pie mums ir atgriezies bufetē, prieks to redzēt. Čau. Bijušais basketbolists Kristaps, individuālais treneris, varētu teikt, arī Latvijas izlases treneris jau šajā vasarā, kas ļoti svarīgi, zinot rezultātus. Varbūt arī pasaules kausa arī sāksim. Nu, pastāsti, kas bija tas, ko tu pats varbūt gaidīji uz turiem braucot, un vai tu mazliet, zinot visu iekšienu, esi kaut mazliet tikpat pārsteigts kā lielākā daļa Latvijas. Par to, kā viss izvērtās. Nu, pārsteigts noteikti esmu. Es gan biju ļoti liels, es neatceros, ar jums es laikam ar toreiz teicu, ka es tam Lukas redzējumam ļoti ticu un redzu, ka ar to var visu svinēt. Protams, es nezināju, ka tas tur sastāv aprises mainīsies, bet spēle nemainies. Es kā Lukam biju pēc kādas pārbaudes spēles teicu, es teicu, treneri nepārdzīvot, jums tur Čavars vai Kristaps, jums nekas nemainās, tāpat viss uzvarat. Tā viņš tur pasmējās, nē, teica, ka vispār tā nav un, protams, ka viņam vajag Kristapu. Bet beigās jau, godīgi sakot, ja viss tas, ka droši vien var Kristapu vai bez, mēs kaut ko, nu, tur pieciniekā gan jau arī, nu, būtu. Tā kā tiešām tas Lukas basketbols, kur visi kustina bumbu un neviens nestāv uz vietas, nespēlē viens uz viens. Un ja viņš tur salasa tos pareizos lomas izpildītājus un saliek viņus un visi uz vienas lapas ir, un izpildu treneru norādījumus, tad tas strādā un netik svarīgi, vai tas ir jātur Lomašs vai Arturs Kuruts vai Dairis Bertāns, un lai vai cik tas var būt utopiski un smieklīgi, bet Kristaps vai Gražulis vai tur, nezinu, Šmits arī izrādījās, ka nemaz varbūt tik liela tā starpība nav, nu, treneru tieši zīmējumā. Protams, starpība ir, bet rezultātā tas izrādījās, ka droši vien, ka tāpat vien kaut kur arī būtu. Jā. Tad tu piekrītam, nu, ka Pat Kristapa būšana sastāvā, nu, mūs pēkšņi nepaceltu tur garantētas divas, trīs vietas augstāk vai, nezinu, par medaļām. Nu, garantija nekāda nav. Mēs varējām arī Francijai sadam braukt mājās, tā mierīgi varēja notikt. Protams, tieši pēc Vācijas spēles, kad mēs zaudējām pa tiem diviem punktiem, tajā momentā es tāds, nu, ja es teicu, pirms čempionāta mēs tur, starp citu, tieši ar Luku bijām par to, ka Vācija ir tā kā stiprākā komanda, mēs kaut kā tur bijām runājuši. Un ja es tā kā uzskatot, ka Vācija ir stiprākā komanda, mēs viņam zaudējam pa divi punkti, un tad, kad ir tā, jā, tad sāk likties, nu, varbūt arī Kristaps tieši te būtu iedevis, un beigās arī Vācija uzvarēja, un tad jau es tās visas sajūtas, ko es vilku līdzi kopš Vācijas spēles, viņas man tikai apstiprinājās ar katru dienu, un bija tāda bišķiņa, nu, ka tik te nevarēja sanākt pavisam smuki mums, nu, tā, varbūt it kā prieks par to piekto vietu, bet arī īstenībā Lukam bija līdzīgas sajūtas, manuprāt, cik es tā no viņa nolasīju, ka viņš nevienā momentā nebija pārāk priecīgs, jo, man liekas, viņam dziļi kaut kur sirdī sēdēja tā sajūta, ka mēs taču varējām arī kaut ko vēl labāk dabūt. Protams, tad varbūt, es nezinu, vai tas viņa tur labākais treneris būtu, trenera gods būtu, ja mēs būtu ar Kristapu, tomēr bez Kristapa tikt piektajā vai ar Kristapu tur nosacīt. Trešie varbūt viņa tā zvaigznīte uzmirdzēja spožāk bez Kristapa. Žana, bet... Mēs, ka mēs ar tevi arī par to runājam. Nevis pasakot, ka ar Kristapu mēs vinnētu Vāciju vai zaudētu Vācijai, un apzinoties, ka tā pilnīgi noteikti būtu citādāka komanda, bet kaut kādā mērā paredzamāka iespējams nosadzamāka būtu ar Kristapu. Jo no tā brīža, ka Kristaps nebija kopā ar komandu, netrenējās un zināja, ka nespēlēs pasaules kausā, tie spēlētāji, kurā spēlē mums izšāva, parādīja labāko sniegumu, fantastisku, nu, tur bija tāda ļoti daudzveidība. Pretinieks nezināja, ko gaidīt no šīs komandas bez Kristapa. Nu, tā kā Kristaps ļoti labi pagājušajā gadā iekļāvās Lukas schēmās, kad viņš praktiski vispār nespēlē viens, neprasīja tur baigi postā bumbu, bet spēlē tieši to, ko Luka arī grib,
tad es domāju, ka tur problēma nebūtu, jo Kristaps arī Vašingtonā jau bija pieredzis pie tādas spēles stila, arī tagad viņš tomēr aizējot uz Bostonu, mēs redzam, ka viņš var viegli iekļauties spēles stilā, un viņam nevajag visu laiku to bumbu tur spēlēt uz viņu kombinācijas, viņš tāpat tos punktus atrod. Līdz ar to arī šeit, manuprāt, arī pagājuši gadu, nu, ja tur Turcijas un Anglijas spēle paņemam, viņš jau nepārturēja īsti bumbu, man liekas, viņš viņu diezgan labi tā atrada tos momentus, kur viņš tā kā pastiprināja, un tā, bet es tev piekrītu, protams, ka būtu paredzamāk, bet man liekas, ka viņam arī tas tāds ego varbūt nav tāds, kad viņš atnāk un viņš arī treņos piedalījās. Neviens tā kā nav tā, kas ar atvērtu muti skatās uz viņu tikai un dod viņam bumbu, tā kā dažreiz, piemēram, kad Luka spēlē. Viņš kaut kā, viņam ir tā tendence tāda, ka visi sāk uz viņu skatīties, dod bumbu, viņš viņu triblē, viņš viņu prasa, viņš bez viņas baigi negrib taisīt kaut kādus ekstra slaidus tur spacingam, viņš grib tieši paņemt un uzveidot. Un tad, protams, kad ir Luka, tad ir pavisam cits basketbols, bet Kristaps tomēr viņš prot, man liekas, vairāk to komandas basketbolu uzturēt un man liekas, ka ar to baigi problēmu nebūtu. Žani, nulle par Kristapu. Ja man jāpaskatās uz spēlējumu kvalifikācijā ar Turciju, ar Lielbritāniju izcili, vēl vairāk tā kā tu saki, līdz pēdējām milimetrām. Bet es saku, ka Kristapa neesamība iespējams atvēra kaut kādā mērā Šmitu, Gražuli, Žagaru, Rodionu, Artūru Kurucu atsevišķās spēlēs brīžos. Nu, tur bija skaidrs, ka pārējiem džekiem. Neviena vārda par Kristapu. Motivēju to apziņu, ka protams. Viņiem ir atkarīgs rezultāts. Viss, arī viņam būs jāparāda. Protams. Nevis mums ir, un tajā brīdī tev būs vajadzīgs, viss nosaukti arī būs vajadzīgi kādā brīdī un visā turnīrā. Nu, ja mēs arī tur papētam tur dziļāk cipars, ar kādiem ir uzbrukuši tie tevis nosauktie cilvēki, viņi uzbrukuši ar tikpat augstu efektivitāti kā Kristaps Turcijas un Anglijas spēlē, tā kā principā, tas ir augstākais vispār droši vien ar kādu. Ja mēs paņemam šo īso nogriezni, mēs virs ekspektācijām, virs tur ir katra metiena, ko tur paredzētā vērtība, mēs esam uzbrukuši diži augstāk. Tā kā lielākā nogriezenī tas tā visticamāk nenostrādātu, jo mums izlīdzinātos tie procenti visiem tevis nosauktiem spēlētājiem, bet Kristaps, viņš tur varētu varbūt bišķi ilgākā nogriezenī noturēties un nu, ja mēs paņem vairākus turnīrus, tad droši vien būtu tas redzamāks, bet šeit mums sanāca noturēties un vajadzīgos momentos iemest un uzkrit. Un, tā kā, nu jā, protams, ka tas pacēla līmeni gan tiem džekiem, gan nosacīt dažiem, kā Žagaram uzreiz jau momentā alga tur uzkāpa reizēm, par vairākām reizēm, tad droši vien Gražulim. Nu, Šmits jau ir noslēdzis, bet nu, es domāju, ka Gražulis ir otrs, kuram droši vien arī tā alga uzkāps. Nākamais, un, jā, nu, vērtība, tā vērtība uzkāps un būtu Kristaps komandā, visticamāk viņi to naudu manām kaut arī, ja mēs paņemam 2017. Gada Eurobasketu un bija Kristaps komandā un mēs tur kādi 4-5 džeki arī vairāk kārtīgi pacēlām savas algas, tāpēc, ka viņš paceļ to kopējo līmeni, tu tiec tālāk un tas izstās foršāk, ka tu esi tālu ticis. Plus, es saku, viņš ir kopumā diezgan nesautīgs spēlētājs, un arī ar viņu spēlējot, tu vari dabūt tikpat savus metienus, tikai viņš vēl uztais to plašumu, jo aizsardzības centrs vairs nestāv sodu laukumā, un tad mums visiem it kā tā kā paliek pat vieglāk labi izstīties. Tā kā droši vien gan tā varēja sanākt labi, bet nu, to jau mēs nezināsim. Tad turbūt nākamvasar jau olimpiskajā kvalifikācijā, vai tad pēc diviem gadiem Eurobasketā, tad jau mēs arī varēsim spriest, kā tad ir labāk vai nelabāk. Ko pasaules kausā darīja treneris Žants Pēners, jo mēs tās redzamā daļa bija jūsu Reiņa Lāci podcasti TV3.lv, tiešām visu cieņu, patīkam klausīties. Vai arī televīzijas kadros redzas, ka jūs ar Kristapu sēžat un aplaudēt vai izbrīnaties par kārtējā veiksmīgām epizodēm pārējo džeku izpildījumā? Kas ir tas, ko tu darīji, jo es pieņemu, ka tā sākotnējā loma bija saistīta ar Kristapu? Kāpēc tu vispār tā kā pievilkies šim kolektīvam? Nu, cik mēs ar Luku izrunājam, ka man tie visas tās statistikas lietas, analītikas lietas sanāk, patīk, tad es uzreiz viņam uztaisīju kaut kādu tur to ciparu apkopojumu, kas ir gājis par mūsu iepriekšo sagatavošanās ciklu un visām spēlēm, kopš Luka ir pievienojies un kaut kādas tendences savilku, kas varbūt labāk strādā, kas sliktāk, nodot to informāciju viņam. Un tad turpināju principā šīs tendences vilkt līdzi pārbaudes spēlēm un tad sasaistīt ar konkrētajiem nākamajiem pretiniekiem. Un dažreiz arī palīdzēja skautingā, kad bija kāds NBA vai gālīgas spēlētājs, kur varbūt ne tik ļoti mūsu pārējā treneri pārzināja, tad to skautoju vairāk tā kā es, vai sūtīju savas kaut kādas. Jā, nu man arī ir pieejas pie tam sinerģiju, pie visām tā kā līgām pasaules, tā kā man tur bija bišķi vieglāk izskautot tos cilvēkus, kuri nespēlē varbūt Eiropā vai nav bijuši. Tā kā principā šīs ir tās lietas un spēļu laikā es arī, nu tur,
skatījos, kuras kombinācijas labāk spēlē, strādā, kuras sliktāk, un arī konkrēti analizēju mūsu aizsardzību, tās tendences pie pikenrola, kā mēs labāk izskatāmies, un tad savilku to ar pretiniekiem, kā viņi ir spēlējuši pret konkrētām aizsardzībām, un tad kaut kādas tās likumsakarības mēģināju Lukam tā kā iedot. Jā. Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara, un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc pēc sevi un sajūti uzvaras garšu. Par kur spēle ir lielākais gandarījums tīri no šīs skatu punkta, kā treneriem, kā analītiski, kur jūs salikāt pareizi un redzēja, ka nu, strādā viss? Nu, grūti jau ir saprast, ko tieši ir. Nu, lielākā mana tur, ko es visu laiku mēģināju, tā kā, ko es pēc skaitļiem redzēju, ka, kad mēs mainamies pie pikenroliem, tā ir vislabākā aizsardzība. Mm. Un to pierādīja visi cipari, kurus es biju izgājis tur cauri tur tiem tūkstošiem uzbrukumu un aizsardzību. Un tad tas bija tas, ko es tur mēģināju katru, un, protams, tad tur bija tur visādas diskusijas, vai Gobērs varēs tur Žagaru tagad iepostot, vai mēs varam mainīties, vai nē. Bet godīgi sakot, nu, tā arī beigās pastoties, nu, tās maiņas mums diezgan labi strādā, arī ne tur Gobērs mums varēja iepostot, ne tur Vilijs Hernan Gomes, un arī Šrūders, piemēram, uzbrukumā tur pret Gražulu diezgan pazuda. Tā kā, principā, kad mēs sadzām tās maiņas, tas bija diezgan efektīva aizsardzība, un arī Lukam bija tas tieši. Ka viņš prata pareizajos momentos to aizsardzību uzlikt. Nu, protams, pret Vāciju laikam mēs visu spēli sedzām, un tas mums ļāva turēties, bet bija brīži, kad mums bija tā spēle, tur aizgājis līdz kaut kādiem mīnus 10, tad mēs uzliekam tās maiņas, un tieši tajā momentā kaut kā tas pretinieks varbūt pie plusiem viņš vairāk apstājās un tā tālāk. Tā ka Luka ļoti prata tieši to vajadzīgo momentu, lai mums tieši pietiek laika atspēlēties un uzvarēt to spēli. Tā ka viņam tā ļoti labi ir izjūta, kā kurajā momentā ko darīt. Un tagad droši vien, jā, nu, tā ir tāda lielākā lieta, ko es tur jā, mēģināju no sevis pēc saviem visiem cipariem. Tas nebija no manis, bet no cipariem, ko iedeva. Jā. Žagaru vairākas reizes pieminējām jau. Viens no tiem spēlētājiem, kas arī ar jums kopā ar Kristapu par tevi, tomēr nu, ir trenējies, tu viņu zini labi, viss šitas super turnīrs, visas jūras līdz ceļiem, visas durvis vaļā līdz 14. oktobra vakaram. Kāds tev šobrīd ir tas tavs nu, spriedums, jau, nu, zinot viņu to, ka nu, cik mums ir ļoti jāuztraucās par to, kādas sekas atstās tas, kas tagad ir noticis uz viņu? Godīgi sakot, man nekāda baigā uztraukuma nav, jo ir mums te spēlētāji gan izlasē, gan vispār, kur ir divas, trīs reizes krustenes plēsuši. Viņam tomēr nav krustena, viņam ir tā cita saita, jā, un nav vēl fakts, ka vajadzēs vispār operāciju taisīt, tur vēl viņi spriež ar daktariem. Tā kā nekas tur tāds traks nav, un principā ar tādu traumu var arī salīdzinoši ātri atgūties, bet vienkārši Fenerbahču negrib tagad steidzināt, neko riskēt, viņi grib kārtīgi viņu sadziedēt un visas tur tās lietas pieslīpēt, kas viņam ar varbūt fizisko vai vēl kādām lietām, ko viņi uzskata, viņi grib viņu tā kā sagatavot uz nākotni, nevis konkrēti tagad to 3, 4, 5 mēnešu laikā. Tā kā principā nekāda baigā uztraukuma man nav skaidrs, ka viņam tā slodze bija sakrājusies diezgan liela. Un šī bija ļoti neveiksmīga epizode, kurš tur overtime trāpījās, tur viss tas overtime to spēli raskatījos, viņš tas overtime varēja pilnīgi mierīgi arī nebūt. Un paldies arī pateikt Artur kolēģim, no, kurš proms tajā momentā veiksmīgi pie datora tieši to pašu arī. No, Arturs ar dzels nerviem iemet trīspunktnieku un tas vienkārši. Jā, nu, tāds ir sports. Tā varēja, nu, varēja nenotikt, bet notika, bet nekas traks. Viņš sadziedēsies, viņš būs gatavs, viņam kājas ir tādas jaudīgas, tādas reāli, nu, nav nekādas ļenganās tievās vai kaut kādas. Viņam tādas jaudīgas kājas, tā kā es domāju, tādiem parasti, nu, kā Lomažam, piemēram, viņš atgriežas un 31 punktu iemetot, jo spēlē pēc krustenes, tā kā es par Žagaru šādā ziņā vispār neuztraucos. Nu, par galvu jau vairāk jautājumu. Nu, es par psiholoģiju, par mentālo stāvokli, par to, ka tu atkal esi tajā brīdī, kad tev ir jāiet uz augšu, tu atkal esi. Jā, bet viņam, godīgi sakot, jau viņš tāpat, nu, Fenerbahču uz viņu skatīsies tāpat tur tajā otrajā, varbūt trešajā sezonā, jā, un tad jau mums tur jāstās, kā viņam ies vairāk tas izšķirs, kur viņš nākamo aizies. Nevienam neinteresē, ko viņš tagad darīja decembrī. Jau pat šīs sezonas beigās, varbūt viņš pat spēlēs, mēs jau nezinām. Visi būs aizmirsuši, ka viņš bija novembrī traumēts, viņš pēkšķi tā kā Lomašs atgriezis un 30 punktu ciemdīs. Nevienam neinteresēs, kas viņam bija novembrī. Tāpēc arī tīpaši, ja vēl gads viņam ir līgums, un tad ir tā plus opcija, un ja jau viņi tā ar viņu rēķinās un paņēmuši uz Stambulu tur dziedēt, tad jau droši vien arī to trešo sezonu iespējams viņi rēķinās ar viņu. Un tad vēl ļoti ilgs laiks līdz tam, kamēr
kaut kas tiks izlemts par viņa konkrēto varbūt varēšanu, karjeru un tā tālāk. Tā kā es domāju, viss ir kārtībā, viņš kaut kādu naudu būs nopelnījis un viņš parādīja, ka viņš var spēlēt un tad mums atkal, nu, jāpagaida bišķiņ, kamēr mēs atkal to visu redzēsim. To, ka viņš var Eirokausā un Lietuvā nospēlēt, mēs principā sapratām. Tagad mums ir nākamais solis jāgaida, kurš jebkurā gadījumā nebūtu tagad. Viņš būs droši vien pēc gada vai pēc diviem. Un tā trauma varbūt pat tik ļoti daudz to neietekmēs, manuprāt. Cik tu redzēji Lietuvas spēles Arturam? Praktiski visas. Praktiski man bija sajūta drusku tā kā Matrixā. Viņš uzmestu jebkad, kad gribētu, viņš paietu garām jebkam, kam tā kā palieninājumā, kam zura, nu, viņam ir jādod tā piespēle. Atsevišķos brīžos, ka viņš turklāt aizgāja garām, labi, neiemeta kādus, bet viņam tā kā tā palieninātā filmā bija tas skaidrs, ka Lietuvājums. Nu, jā, protams, bija tur procentos tas kritums mums jā. Sakrita, ka tie procenti viņam sakrita tieši tur, jo viņš tur uzbruka visos iespējamos gan izolēšanos, gan jebkuros augstāk nekā viņš uzmeta neveži, nu, kas principā tā nevajadzētu tomēr būt. Tā kā mums paveicās, ka tur bija bišķiņ ārpus kaut kādas... Jā, kategorijas tas viss, bet šeit viņam nekrita tik labi, bet es tev piekrītu, tā kā tu saki, ka tur tāpat bija smukas epizodes, labas piespēles, gāja garām, un tas ir tas galvenais. Ja tu to vari izdarīt, tad tie procenti jau tāpat tev karjeras laikā izlīdzināsies, tev nevajag nekad pārdzīvot. Es arī vairākiem džekiem teicu, nu, tu pārdzīvo, ka tu aizmeti 6 metienas garām, bet nogriezni karjeras tu uzmetīs tūkstošiem, desmitiem tūkstošu metienu, un tāpat tas procents būs tāds, kāda tev ir trenētība, roka un tā tālāk. Vai 5 tagad iekrita vai neiekrita, nu, par to nevajag pārdzīvot, jo visticamāk, ja tu baigi pārdzīvos, tad tu tikai pasliktinās to pārējo to savu piemēru, bet, nu jā, tīpaši, kad NBA tur, nezinu, kāds tur pārdzīvo, viņam tur katrā spēlē tie 20 metieni, tur nav ko pārdzīvot, tu tāpat dabūsi savus metienus Eiropā, tu tev 2-3 pa spēli ir, un tu vari pārdzīvot, ai, nevienu šodien neiemet, nu, beigas slikti, bet, nu, kopumā jau, jā, viss būs ok tur. Pa savainojumiem runājot un pa pasaules kausu runājot, nevaram mēs to pašu Kristapu nepieminēt, bija daudz dažādu versiju, daudz dažādu spekulāciju, daudz dažādu sazvērstības teoriju. Cik to šobrīd visu var pateikt? Kas notika? Kad notika? Un kurā brīdī patiešām bija skaidrs, ka Kristaps nevarēs spēlēt? Nu, respektīvi, kāda bija tā chronoloģija un secība tam visam? Gudīgi sakot, chronoloģija, es jau vairākos podcastos un intervijās teicu, ka bija tieši tāda, kāda arī viņa bija medijos izskanējis. Protams, kad viņam kaut kas iesāpās, neviens taču arī citiem spēlētājiem kaut kas sāpē. Tad, ja mēs sāksim pēc kārtas iet, tur ganīs katram kaut kas sāpē un izlaida treniņus tur, nu, lielākā daļa kaut kādos momentos, kad tev izlaiž treniņu vienu vai divas dienas, neviens jau uzreiz neiet medijiem interviju dot. Es šodien netrenējos un visi saka, Dievs, es tu līdz nespēlēšu. Nu, tā nav. Un, taču, treners arī negrib kādu lieku paniku un vienkārši, nu, viņam sāk sāpēt. Likās, ka būs ok, viņš vēl ir tāds vienmēr cilvēks, kurš vienmēr ir ļoti pozitīvi noskatījums uz nākotni, viņš tam viss būs labi, viss būs labi, viss, nu mēs tam, nu būs labi, nākamajā dienā, ko notrenējās, tur tā var redzēt, ka kaut kas nav, mēs, nu kā ir, būs ok, būs ok, ja? Trešā diena, nu būs ok, būs ok, mēs tam, nu kaut kas varbūt nebūs ok, nē, būs labi, un nu, tā tas arī vilkās, kamēr tur neuztaisīja padziļinātākas pārbaudes un saka, nu, ir tā, atbrauc Bostonas ārti, pastās, ja, ir tā. Nu, kā tu darīsi? Viņš saka, es vēl gribu pamēģināt. Nu, tā tās dienas arī iet. Nu, līdz ar to, ja mēdīja grib, lai pirmajā dienā pasaka, es nespēlēšu, nu, bet kā tā var pateikt? Nu, pateikt, ka man sāp ēda, nu, kāpēc tas kādam vispār ir jāzina? Nu, jā, varbūt jāzina, ja tā ir, bet nu, bija jau aizgāja kaut kādas to runas, ka jā, varbūt viņam kaut kas sāp, bet viņš jau visu laiku teica, ka būs ok. Nu, beigās līdz kaut kādam momentam, kad tās progreses nenotiek, divu nedēļu garumā, un tad tev ir jāpieņem lēmums, jo tomēr kādam ir jābrauc uz tam Taivānu uz to čempionātu, un tad jau nu, viņš saprot, nu, tā ir šitā, un tomēr ir gan kluba, gan izlases daktari, ja saka vienu un to pašu, kad, nu, kad te ir jāizlaiž mēnesis, nu jā, viņš droši vien varētu iemaukt trīs ribumetīnus, nospēlēt vienu, divas, trīs, piecas, vai cik viņš varētu tās spēles tādā veidā nospēlēt, es nezinu, vai tur nebūtu kaut kas sliktāks pēc tam atgadījies, mēs jau tagad nezinām, bet principā tā kā viņš to pasniedza, tā kā viss to pasniedza, es domāju, ka tā arī bija un nedaudz arī varbūt, es redzēju, ka federācijas cilvēki ļoti pārdzīvo par to, ka viņam daļa kritikas tiek, bet nu ko federācija var pateikt, Kristaps nespēlēs, ja viņš pats vēl to nav pateicis, pateikt, ka Kristaps ir traumēts, nu tu bijis skanējis informāciju, ka viņš ir traumēts, ka viņi to dara, lai pārdot biļetes. Nu, biļetes tiek pārdotas 3 gadu garumā uz katru spēli. Divās dienās ir soldauts Anglija, Latvija, februārī, kur neko nešķīra. Biļetes tāpat tiek nopārdotas neatkarībā. Tas ir Kristaps vai ne Kristaps. Un,
Nu, jā, nu, es tad dzirdēju kādu versiju aptuveni, ka Ciprus ar Kristapu sarunājuši ir, un lai pārdotu biļetes un sponsors, tāpēc redzi Kristaps. Es gribu iedomāties, kā Kristapam Ciprus pienāk, jau davai tu nofeku, ka tu visu vasaru mums trenējies, bet īstenībā tu esi traumēts un tu netaisies spēlēt. Nu, tas ir absurds, nu, kurš tādam piekrist? Nu? Tur viss ir kārtībā. Jā. Kā ir šobrīd? Vai ar pēdu viss kārtībā? Jāprasa konkrētā Kristapam, bet godīgi sakot, nu kaut ko viņš tur vēl jūt. Nav tā, ka viņa ir pēkšņi pazudusi un tur, jo tomēr tās, cik es saprotu, tās saites sabiezinās ar laiku un viņa daudziem ir sabiezināta tur basketbolistiem, bet nu viņa kaut kādā momentā var iekaist no kaut kādas slodzes, nu tā kā, kad slodze staigā augšā lejā un kad tu pārcenties un ja tu tur turpini maukt, tad viņa tā kā vairāk un vairāk iekaist, bet nu viņa tur, cik es saprotu, kontrolē visas šīs lietas un laikam tur tā, ka 0-0 katru dienu sāpes droši vien nav, bet nu, spēlē un it kā viss ir... Neatšķirās no citām lielajām zvaigznēm pirmsezonas minūtes, kuras visi nespēlēja pirmo New Yorku, un pēc tam apmēram tos minūšus skaidrs ar Teitumiem, Browniem, visiem... Nē, nu, viņš spēlēs, viss izstās ir ok, un ja mēs tur paprasīsim Teitumam, Brownam, Horfordam un Holidayam, vai viņiem nekas nesāp, es domāju, ka mēs pat varētu vienkārši aptāvi uztaisīt sezonas vidū 100 basketbolus apjautāt. Ja kaut būs divi, kuri pateiks, ka nekas nesāp, nu tad droši vien viņi nav spēlējuši vienkārši spēles kaut mēnesi jau. Nu tiešām, vai cik smiegli, bet tiešām tā ir. Nu, vai nu būs kaut kas sasists no treniņa, vai nu būs kaut kas, kas man tur velk jau ilgi, nu tā ir vienmēr. Tā kā ar to jāmācās sadzīvot. Cerams, ka viņam tas ļoti baigi netraucēs, bet nu jā, tāda ir tā problēma. Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara, un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc pēc sevi un sajūti uzvaras garšu. Vienmēr būs viena, kuriem to pārmetīs vairāk, un Kristaps būs starp tādiem, nu, jā, to mēs saprotam. Viņam ir traumas bijušas, viņš ir garš, viņam ir jau tas uzlikt tā klišē, ka viņš ir traumatisks, un līdz ar to, ja viņam kaut kas sāp, tad pirmkārt, viņš arī nebaigi gribēs uzreiz pirmajā dienā, tur vat, kā visi mēdī gribēs, lai viņš uzreiz pirmajā dienā visiem paziņo, un viņš to droši vien nebaigi grib darīt. Un otrām kārtām viņš, bet jā, vēl atgriežoties pie tā, tā kā viņš pārdzīvoja, kad viņam bija jāpasaka tas moments, es viņu pa visiem šiem gadiem, es tik ļoti viņu sagrautu un nebiju redzējis tiešām. Nu, tā kā viņš noteikti gribēja spēlēt, ja negribu teikt vairāk par visiem, tad, nu tiešām, nu tādu, kādu es viņu redzēju, viņš tiešām ļoti gribēja spēlēt, un tur nav nekāda sakara ar kaut kādu tur, ka negribēju, vai varbūt es prioritātes uzlikšu kluba labā, vai tur karjeras, vai ko, te nebija, viņš tiešām ļoti gribēja, bet viņš tiešām nevarēja, jo tajā pat dienā mēs jau tur atnācām, viņš sāk iesildīties, nu viņš jau, nu tā iesildīšanās jau paiet, nu var redzēt, nu, kas te notiek? Nu, rīt ir jāldo uz Taivānu, te nav basketbolists nu, šodien, nu, diemžēl, bet viņš nevarēja. Nu. Žan, es domāju, tur varam neiedzīt, vispār nav jautājumi. Tur tiešām jautājums par komunikāciju, ne par Kristapa spēlēšanu. Bet klausies, atpakaļ pie paša Kristapa. Mums šķita, ka varētu būt līgums, mēs ar tevi runājam Vašingtonā, varbūt New Orleana, varbūt Brooklyna. Mēs spriedām par to, par sportiskajām ambīcijām, kur varētu nokļūt, ja tev tiešām gribas to titulu. Nu, vai Boston nebija zibens no skaidrām debesīm? Jo tu nenosauc, New Orleans, nosauc Brooklyn, taisi, nu varbūt tie Golden State Looney izdomā notraidot. Nu, bet tieši kam? Un te mums ir Boston. Mēs tik sanarīt. Mājā mēs runājam. Tad bija, nu jā, viss, kur būs. Tur jau bija pirmās runas no Vašingtons, ka viņi grib. Mēs izgājām ar tevi cauri, ka Kristapu šeit viss apmierina. Viņa minūtes, blablabla. Jā, tajā momentā viņi nomainīja GM. Diezgan acīm redzami medijos sāk parādīt, ka viņi sāk tīrīšanu. Jā, tīrīšanu. Un Kristaps joprojām ir tā kā domāja, ka grib palikt, jo viņš, es nezinu, viņš bija palaidis to viņu mesidžu garām, ka viņi tik ļoti taisās tankoties vai kas, bet viņš tā nebija baigi. Es tur biju, nu tā, nu nē, nu šitie būs tankošanās, kas te notiks? Nu viņš izniekos savu vienkārši, manuprāt, karjeru pilnīgi neliederīgi kaut kādus vācot ciparus, un pat viņi nebūs interesēti, un viņi sēdinās nos. Nu es redzēju, ka tas ir pavisam slikts. Tad tur uzrādās vēl viens variants, kurš jau man patika daudz labāk. Bet Kristaps, viņš tā kā vēl bišķiņ skeptiski uz to otru variantu, viņam kaut kā viņš nepatika, tur bija viņam savi iemesli. Un tad, kad parādījās Bostonas variants, man arī bija pārsteigums, es tā kā negaidīju īsti, mēs pirms tam nebijām tādu variantu apsprieduši. Bet jā, nu, man tas likās wow, viss te ir viss super. Protams, tur visur ir savi argumenti, varianti kā, kur, kāpēc, pa cik un 101 tur
aspekts. Un, protams, tās pēdējās dienas pirms tā trade deadline, lai tur var izlomt, kā tur to visu darīt, kā tur to visu tur, jo Bostonā jau tomēr vajag to treidu. Tad pārējām komandas, kuras tur viņam, tur Vašingtonai vajag, lai viņš pagarina pirms viņš iziet brīvajā tirgu, tad tai trešajai komandai tieši vajag, lai viņš iziet brīvajā tirgu, un tad viņi varēs noslēgt. Ja tur ir ļoti daudz variāciju, un aģentam tur bija ļoti, man liekas, jautri tās pēdējās dienas, tad tur tie treidi, tad tur Brogdonam veselība neiziet, tur paiet stundu līdz trade deadline, un ja viņš tā kā neizoptojās, tad Vācija, oi, tad Boston vairs viņu nevar dabūt. Jā. Nu, tur 101 tas aspekts, un ļoti bija tas moments tāds jautrs, kā lai to izlem, bet, nu, es domāju, ka ir, es diezgan droši, ka pieņems ir pareizais lēmums, jo, nu, pat ja nesanāks, viņš kā minimums ielika savu pozīcijā, ka viņam varēja sanākt, un nu, šī ir iespēja. Tāda iespēja varbūt daudziem sportistiem dzīvē nekad nav. Viņš vismaz sevi ielika. Tas, kas sanāks vai nesanāks, nu, nu daudziem nesanāk. Nu, daudz mēģina iegūt čempionu titulu un nesanāk. Nu, ja viņš būs viens no tiem, kam nesanāks, nekas traks. Bet ja sanāks, nu, es domāju, būs super. Žāds, bet es citādāk. Ja noliek visus, vai tas bija Brogdons vai Smarts, ieskaitām tas, ka tika pie Holiday, kas vēl, man liekas, pēdējais puses gabaliņš. Tu esi cipari cilvēks. Bet ciparus ar savām sajūtām kopā, vai tev ir no pārējām 29 NBA komandām, kur labāk būtu Kristapam ar visiem pārējiem spēlētājiem, nevis kur lielāka alga vai nevis kur vairāk metien, kur starp titulu pretendentiem būtu kāda labāka vispār vieta. Man no malas kā fanam ideālā tas, ko viņi rāda laukumā pirmsezonā, ar to aizsardzības līniju, nu, tā kā zivs ūdenī, man šķiet, izskatās Kristaps un pārējie ar Kristapu. Jā, nu, to, uz to brīdi man noteikti tā likās. Tagad jau, protams, ka tur Milwaukee arī dabūja Lillardu, it kā viņi arī, jo tur pirms vakarēs tieši kaut kādu rakstu lasīja, ka it kā Milwaukee tomēr ir galvenie favorīti tur bukmēkeros. Tad ir Denver un tad ir tā kā trešā Bostona, bet, nu, droši vien tur ļoti tuvu tās izredzes ir. Bet tajā pašā laikā, nu, tā pati Denver, nu, tas Jokic ir tik efektīvs, nu, tik labs, ka nu, viņu nav viegli apturēt, pat ja tu savāc super komandu un visu dari pareizi, tam Jokičam efektivitāte ir vienkārši anormālākā virs visiem līgas spēlētājiem, kuri vispār tuvumā, nu, ne, praktiski nekad nav neviens tik efektīvi metis, kaut 58% no spēles, viņš vēl piespēles sadot, viņš vēl uztais to spēles ritējumu arī pārējiem, viņš nemet tikai viens ļoti precīzi, viņš labi tur var minēt kaut kur aizsardzību, bet viņam arī tie aizsardzības stipri nemaz nav tik traģiski, jā, viņš kaut kā, viņam tas talants arī uz aizsardzību pietiekami labs, lai kaut kā viņi var. Tā kā es nezinu, man bišķiņ, protams, bail ir no Jokiča, varbūt ne tik daudz no tiem Milwaukee, jo man jau liekas, ka tur man ir galvenā problēma ir Jokiča. Protams, Phoenixai Milwaukee ir ļoti labi sastāvi, bet es tev piekrītu, ka nu, man tas Boston sastāvs ļoti patīk. Es nezinu, vai viņš ir ideāls, jo pārāk tomēr daudz ir Holidays, Browns, Tatums un Kristaps, kas visi četri ir tādi, kas tomēr, nu, tā kā teica, Žagars var paiet garām un tad jau sāk taisīt pārējiem. 17 piespēles atdot. Tur tā visi ir tomēr tādi, kas, ja sāk kaut ko darīt, viņi tomēr vairāk tendēti paši izmest to metienu, viņi var izmest pāri, jo viņi visi ir salīdzinoši garāki par savām pozīcijas spēlētājiem. Varbūt nedaudz kāds ir spēcīgāks, kāds ir kaut kas vēl viņam ir, bet tas viss ir vairāk tomēr tendēts uz tādu, nu es nedīgu, samocītu metienu dabūšanu. Viņi nav visi tādi aiziet, izmet, hop, hop, 10 cilvēki izmetā un visi brīvi met. Īsti tā nav un tā ir tā lieta, kas man nevarbūt nelīdz galam patīk, jo Jokič jau tomēr pārsvarā dabū augstākas kvalitātes metienu sev vai arī citiem. Nu, tur būs tā problēma, bet tas, ko teica aizsardzība, protams, tādi, kādi viņiem ir tie augumi un atlētisms un aizsardzības spējas, nu, to apspēlēt, droši būs ļoti grūti. Tiešām tur ir elitāri aizsargi un aizsardzības, nu, viņiem sastāvs ir vislabākais līgā, manuprāt, bez variantiem par uzbrukumu. Es teiktu, ka varbūt laikam vēl nē, bet nu, varbūt kaut kā tur var salikt to visu tā veiksmīgi. Tu pats pieminēji Milvokus. Tev arī šķiet, ka Janis ar Lillardu tā salīmēsies kopā? Pēc pozīcijām skaidrs, arī es esmu izlasījis, varētu būt labākie pick and rolli, aizsargiem ārkārtīgi grūti, kā svičoties, kā mainīties un tā tālāk. Bet psiholoģiski viens ir bijis visu mūžu bezierunu līderis. Nu, divas alfas riktīgs. Divas alfas. Nu, viņi redzi, ka uzbrukumā viņi ir labi un tur viss būs kārtībā, bet Lillardam ir tā tendence bijusi aizsardzībā nedaudz piesačkots. Un es domāju, ka viņš var diezgan ok sekt, bet es esmu
arī dzīvē redzējis spēles, un viņu pamērojot, tu redzi, ka viņš neatdodas uz 100%. Bet tāda tendence arī ir Lebronam bijusi karjeras laikā. Bet, kad vajag, viņš ieslēdās. Nu, es nojaušu, ka Lillards arī ieslēgsies, viņš tomēr droši vien, ka ļoti grib uzvarēt. Bet nu, viņam tendence ir, un varbūt kaut kādos tajos momentos, ja viņš kaut kur atslāps, viņš tomēr nav Lebrons. Un viņam Lebrons varēja piedot sev, ka viņš kādreiz kaut kur nosišķot te. Es nezinu. Viņiem arī salīdzinoši tas spēlē tā rotācija. Es nezinu, Bruks Lopes pagājušajā gadā nospēlēja 7-8 spēles vai cik tur ļoti daudz spēles. Viņš tomēr karjeras laikā arī bijis tāds nu, ne pats stabilākais spēlētājs. Janim arī sākas kaut kas. Lillardam arī jau uz vecumu kaut kas tur. Viņa, ja tur kaut kas no viņiem vienam, diviem, kaut kas no tiem cilvēkiem kaut kas izkrīt, viņi paliek manāmi vājāki. Tomēr Bostonai tas kodols ir tie seši cilvēki, un es domāju, ka tur, ja viens izkrīt un varbūt pat divi, viņi tāpat vēl izstīsies diezgan pietiekami jaudīgi. Nu tā, tas ir tā ir tā lielākā atšķība, ko es starp šīm komandām redzu. Jā. Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara, un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc pēc sevi un sajūti uzvaras garšu. Klausies, rietumus nosauci, rietumi ir atsevišķs stāsts. Bet austrumos nav trešās komandas. Kopš Hārdena sāgas likās, ka varētu būt Filadelfija, vajadzētu būt Filadelfijai. Tur nav trešās, un tur vairākas droši vien pretendēs, vai Clevelanda, vai New Yorka, visi saka Miami, bet ar to Hārdena sāgu, kurš tad atgriežas, tad trenējas, tad netrenējas, tur nav, tur ir Boston, Milwaukee, un tad mazais bezdibinīts. Nu, tas ir totalizatoros, bet kā mēs redzam, Miami katru gadu pierāda, ka viņi ir tā galvenā komanda, kurus mēs atkal redzam pie galda, bišķi nenovērtējam. Bet viņi ir tā komanda, ko es ap citu arī parunāju ar dažiem skaidļu cilvēkiem, kas arī bija saistīti un ir saistīti ar NBA. Miami ir tā komanda, kas gan izdev vislielāko uzsvaru, gan treneris atbalsta, gan viņiem ir tas analītikas departaments. Un viņi arī, man liekas, ar to arī tik tālu tika, ka viņi tur miksēja tās zonas, tad to, tas šito. Viņiem tā spēle bija uztaisīta tik ļoti, viņi tur tik bieži tur iet tajā soda laukumā, mana nav metā ārā uz trīspunktnieku. Tā kā viņi bija ļoti tendenti, vai nu lejaps sods, vai nu izmetien uz trīspunktnieku. Viņi tur ļoti lielu uzsvaru uz to efektivitāti, tieši taisīgi gan uzbrukumā, gan aizsardzībā. Un es domāju, ka tas arī viņi būs tas ierocis, kā viņi turpinās vēl joprojām kaut kur ķerties, bet, nu, protams, viņiem tas spēlētā resursus nu, ir vājāks. Viņi vēl pazaudēja dažus tur Struss un Vincents aizgāja prom. Nu, gan jau viņi atkal mēģinās kaut kādus džekus tur vilkt iekšā, kuri atkal jau tajā sistēmā iztīsies labāk nekā varbūt viņi ir. Bet nu, tāpat Filadelfija, es nezinu, man likās, ka Hardens tur tik daudz driblējās uz vietas un tik lēnu to spēli padara brīžiem, un viņam tā efektivitāte arī jau bija kritusies ar katru gadu. Es pat nezinu, vai viņš baigo mīnusu tai komandai uztaisīs. Es domāju, ka Filadelfija būs tāpat okay. Un varbūt Cleveland, es nepieskaitu pie tādiem kā favorītiem gluži, bet es domāju, ka Filadelfija būs okay, jo ja viņi vēl pret Hardenu dabūs kaut kādu plus mīnus normālu spēlētāju, es pat nebrīnīšos, ja viņi būs labāki nekā viņi bija pagājušajā gadā. Ok, savalkot kopā daudzas komandas nosauci, es saprotu, ka tu uz Jokiču vēlas, bet nu, kopumā ņemot vērā, ka Baltijai savu NBA čempionu joprojām nav. Ilgauskas ir finālā vienreiz uzspēlējis, bet dabūja no Dirka iekšā, un mums pašiem ir nu, dāvas laikam viens konferences fināls, un Andrim ir nu, slaunais stāsts ar Golden State, ar Dallas izsišanu, bet tālāk pret Jūtas izskrišanu. Es patīju, mēs šausmīgi gaidām to savu pirmo NBA čempionu. Kur mēs liekam šobrīd Bostonas izredzes un cik, nu teikt, okay, procentuāli, tu liec Jokiču pirmo? Es Jokiču pirmo, Boston otro, Milwaukee trešo un ceturto Phoenixu laikam jāuzliek tīri tā. Jāņem totalizātors iekšā. Rietumu fināls Denver Phoenix. Es domāju, ka tā nebūs, kā es nosaucu, jo tā nekad nav. Bet ja tāds power rankings man ir jātais, tad droši vien viņš tāds būtu. Jo man nepatīk arī Bukers, Durants un Bills, viņi pārāk līdzīgi spēlē. Tas, ko es par Bostonu daļai minēju, viņi tomēr bišķiņ kaut vai atšķiras. Nu, Kristaps tomēr ir garāks, Holidays ir īsāks. Bet tur tie trīs džeki, viņi ļoti līdzīgi. Jā, Durants ir garāks, bet viņi visi tomēr ir tendēti uz pustālajiem. Viņi visi spēlēt uz pustālajiem. Un es tiešām neticu, ka spēlējot metod tik daudz pustālos var vinēt NBA čempionu titulu 2027. Gadā. Manuprāt, tas laiks ir pagājis. Ja viņi nomainīja treneri, un ja viņu jaunais treneris spēs šiem džekiem iestāstīt, nu, kā labāk metat tad trīspunktnieku, nevis divpunktnieku, jo tiešām nu, visi skaitļi rāda to, ka labāk met sajā trīspunktnieku nekā pusbrīvu pustālo. Nu, divi un trīs ir liela starpība, bet izmet 100 metienus, nu, diezgan nereāli ar pustālajiem. Un tas, viņi visi trīs to dara, un pagājušajā vēl bija Kris Pols.
Viņi darīja to visvairāk visā līgā, un, protams, ka viņi zaudēja. Nu, tāpēc, ka tā nevar vinnēt, nu, diemžēl nevar. Un arī šogad, ja viņi turpinās darīt, es viņus neredzu pie bet ar jaunu treneri, es ticu, ka viņi varētu pamēģināt, jo tomēr Durants savā karjerā ir metis vairāk trīspunktnieks, un droši vien Bukers un Bills vēl nav tik tur tādi iesakņojušies galvā, ka viņi nevarētu savu spēli pamainīt. Es domāju, ka ir iespēja tur arī kaut ko vēl. Jo tomēr tā jauda ir, viņi arī diezgan labus rezervistus ir piesaistījuši, un Nurkičam izstās kaut kādu otrā jaunību pēc pirmsezonas spēle, viņš pēkšņi diezgan labi izstās. Un tur tiešām ir labi rezervisti, un viņiem ir potenciāls, bet tas ir ļoti atkarīgs, vai viņi turpinās darīt to, ko viņi ir darījuši pēdējos gadus, vai arī kardināli pamainīs. Ja viņi darītu tā kā spēlētu tā kā Miami ar šo sastāvu, viņi būtu, es domāju, ka jau pagājušajā gadā ieliekot viņus Miami vietā, viņiem dušiem pietiktu jaudas vinnēt Denveru, bet nu, nezinu, kā tur būs. Pie rietumi vai pie normāliem apstākļiem, Milvokiem un Bostonai ir kam zaudēt Austrumu konferences pusfinālos? Man ir nedaudz bailes, ka Filadelfija varētu būt laba, ja viņa aizmainīs Harden pret kaut ko plus mīnus adekvātu, jo man liekas, ka viņš tiešām nebija vispār plus tai komandai. Embiids ir nereāli jaudīgs, viņu grūti apturēt, man patīk Maxi, viņam ir ļoti daudz labas advancētās statistikas, viņš tur vismazāk bumbu zaudē caurgājienos un tā tālāk, un viņš praktiski to vien dara, kā viņš tur mēģina sāsnāt, un viņš tur vismazāk 3,2% tikai zaudē bumbu, un viņam ir ļoti daudz labas īpašības, kuras varbūt bija pazudušas, jo tomēr Hardens bija tas galvenais ballhandlers. Un arī pārējie tas pats Tobias Harris, viņš tur ir sen jau norakstīts spēlētājs, un ka viņam liela alga un tā tālāk, bet viņš tomēr ir diezgan liels fizisks, un tur ir Džeki, tur ir tiešām normāli Džeki, kuri spēlē stingru, labu aizsardzību, un tur ir cilvēki, kas var arī iemest ar labu. Ja viņi dabūs Hardena vietā, nu, varbūt Tylers Hero nav tur labākais piemērs, bet nu, kaut kas tāds, tur kaut kas, kas tuvu tur varbūt All-Star Game'iem kādreiz pafigurējis ir vai kaut ko tādu, es baidos, ka viņi nolikt underdogu vietā pret šīm divām komandām, kuras redz ir baigie tur favorīti un tā tālāk. Nu, tur var kaut kāda sanākt, jā, es negribētu, lai Bostonu uzņemt tiek. Bostonu ir labāk būt priekšā regulārajā. Jā. Austrumu tabulā, jā. Lai pirmie, un jā. Tad Milvokai ar Filadelfiju, lai plēšās pusmēlā. Tā, es, to es noteikti sekot līdzi un liktu tam kaut kādu nozīmi, nevis tā, zin kā, dažreiz tur nav tik svarīgi, pirmie, otrie, trešie. Es nedaudz baidos, nezinu, vai tur kāds Bostonā baidās no Filadelfijas, bet es baidos. Man nosiņot pusmēlā. Nē, nevajadzīgi. Tur ir. Tāds karstais kartupils, par ko neviens nerunā, atkal jau tev tik ļoti patīk cipari, tie pēdējais pusotrs gads Vašingtonā, Kristapam Porziņģim, un pārbaudes, tikai pārbaudes spēles Bostonā rāda, cik labi, ka viņš tika no tās Dallasas projām. Tas 21. 22. Gads, sliktākie procenti. Pirmo reizi trīspunktnieki zem 30%. It kā metiens tikai drusku mazāk. Visi cipari rāda, ka paldies dabai, saulē, jūrai, vēja mātē, ka viņš tika. Tur gan ir arī objektīvi vēl citi iemesli, ko viņš pamainīja savā rutīnā, metienā, režīmā, pieejā un daudzās citās, tā kā mēs nevaram tur vainot dažreiz tikai tur Dončiču vai Dallasu, bet tika prom no Dallasas un jā. Protams, ka jā, viņam mentāli, kad viņam tur iedod tomēr tajā postā, viņš sajūtās bišķiņ labāk, nekā viņam pasaka, ka postā nē, un tam viņš stāv stūri, un tad mentāli viņš tur varbūt saņemot to bumbu, vairs nejūtas tik pārliecināts, protams, tur ir gan mentālā puse, gan ko viņš konkrēti ir pamainījis, un labi kertā, kopumā beigās labi kertā, jā. Ok, ieskatiet to lomu kādu, nu ok, pārbaudes spēles varbūt nav tas labākais rādītājs, bet nu kādu tu redzi to viņa lomu šai, tu jau pats pieminēji seši uzvārdi, tur ir četri Batman un divi Robin, kā minimums vismaz, kas gribēs būt ar tiem apmetņiem. Kā tu redzi viņa lomu pielietojumu, nu, kaut kādas, nezinu, minūtes, pozīciju? Es tā īsumā pēc pārbaudes spēlēm uzmetu, ja viņš spēlēs tās 32 minūtes, tad tur vajadzētu būt kaut kādiem 18 plus 8 pēc šī spēles ritējuma ar normāliem procentiem, ja mēs izlīdzinām uz normu, jo viņš tomēr meta visiem virs normas, un ja mēs to visu izlīdzinām, tur briest kaut kāds 18 plus 8 šo zonu, kas, manuprāt, ir ok uzvarošā komandā. Man liekas, ka tas varētu būt normāli, jo, protams, ka tomēr ir daudz cilvēku, kas ir pagājuši, ka trīs komandas biedri All-Star ir bijuši, un skaidrs, ka tur virs 20 var būt, bet droši vien, ka tas būs bišķiņ zem.
procenti, es domāju, ka būs labi, jo viņam tie metieni izstās diezgan labi un stabili, un arī tos, kas viņš neiemeta, viņi visi bija tādi, nu, neviens tāds bezcerīgs metiens nebija, tomēr es domāju, ka ar to visam vajadzētu būt OK, jo arī pagājušā sezona, ja mēs ņemam momentu no kaut kāda decembra vidus, viņš tur sāka teipot ar teipu savu roku un saka, baigi man labi, tagad es tur jūtu. Es domāju, nu kas tas tāds zina, kaut kāds bērna prikols aptuveni. Bet viņš kopš tā laika, viņš to pateica, un viņam bija 46% trīspunktnieks, 93 sots un kaut kāds 54 vai 56 field goal percentage. Tā kā, nu, kosmiski rādītā. Diezgan nu, pietiekami ilgi, tomēr 5 mēnešu griezumā. Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara. Un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc BetSafe un sajūti uzvaras garšu. Ja viņš tos ciparus ar tieši ar to teipu slaveno kaut kādu mistisko, maģisko burju teipu, viņš turpinās mest ar tādiem procentiem, nu, protams, ka tas Bostonā uzreiz to visi skatās, visi vērtē, un es domāju, ka tur arī kaut kāds All-Star Games varētu būt diezgan ticams, ja viņš tiešām tādus ciparus atnes, un ja viņi ir pirmie vai otrie, Austrumos, uz kuru varētu būt 3-4 Bostonas spēlētāji pretendēt? Ir tādi bijuši gadījumi. Atlanta vienreiz ar 4, Golden State ar 4, tā kā es domāju, ka tas nav nemaz tik nerealistiski. Un es domāju, ka visticamāk, ņemot vērā pārbaudas spēles, liekas, ka viņš varētu būt tomēr trešā opcija, un tad Drew Holidays varētu būt ceturtais. Tā kā, nu, tas ir tas, kā es to redzu. Viņš būs droši vien pamata spēlētājs, 32 minūtes, 18.8, viņi ir pirmie vai otrie, iespējams All-Stars. Un viss ir labi, tikai jāskatās, kādi ir tie blakus apstākļi, ko mēs tagad neparedzam, bet viss tur, uz šo brīdi ir tā manā skatījumā. Jā. Tu redzi, ka viņš tiks pie saviem 11-13 metieniem, kas viņam karjerā bijuši, jo tur ir Teitums karjerā 13-16, Browns 15-16 kā kuru sezonu, Vaits nāka 10-11 metieniem, Holidays 6-džekā 12-15 metieniem. Horford drusku mazāk. Es domāju, ka viņš tiks, jo viņam šajā gadījumā ir labi, ka viņš tomēr ir garais. Viņš ir vienīgais no visiem tiem garajiem. Un viņš tāpat piedalās pick and rollā. Tad, ja tu piedalies pick and rollā ar visiem šiem cilvēkiem, tu jau esi tomēr vairāk iesaistīts, nekā tu tur būtu viens no tajā vēl pozīcijā. Tad tur var arī pazust pavisam. Šeit es domāju, viņš pavisam nepazudīs. Viņš dabūs tos mēģinājums. Protams, būs spēles, kad kaut kāda neprocīga aizsardzība vai arī pārējiem krīt, tā kā vienā te spēlē bija viņš pirmo, laikam, ceruļu atskraidīt, tā kā praktiski vispār netika pie bumbas, jo visiem visi nāk met un viss, jā, un viss notiek. Un noteikti arī būs tādas spēles. Bet, nu, kopumā es saku tā projekcija, cik es redzēju tās epizodes metienus, tur bumbas pieskāriens, tam vajadzētu izstīties uz šo, vai tie būs 17 vai 19, 18, 20 vai 16,5, nu, tas varbūt nav tik nozīmīgi, ja mēs tomēr gribam redzēt tās uzvaras. Kurām šobrīd vismaz izstās, jā, ir tās problēmas, ko es minēju par to, ka viņi tur netik daudz var sāsnāt, tur nosacītā žagara mums tur, ja mēs tā varam smieties, pietrūks, bla, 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 bet tas, cik viņi tomēr ir lieli, jaudīgi un aizsardzībā spēlējoši, un tāpat, cik viņam topumā visiem labs metiens, viņi var izvilkt aizsardzību, jā, viņi nav ideāli, bet viņi ir ļoti labi, un neviena komanda jau tomēr nav ideāli, katrā jau mēs varam tur piemeklēt kaut kādas tās, vājās puses, un es domāju, regulārajā sezonā tā viņu jauda būs pietiekama, lai savāktu daudz uzvaras tiešām. Klaudžo Mazulu, kā šīs grupas treneris, tev ir pārliecība pilna vai kaut kādas bišķi šaubas muguras smadzinēs? Es būšu tāds pavisam atklāts. Man nedaudz bija par viņu šaubas pirms viņš parakstījās. Mēs aizbraucām, mēs bijām Bostonā, kad viņam bija medicīnas jāspārbaudas, es aizbraucu, mēs tur kaut ko patrenējāmies. Es satiku Džo Mazulu, bet viņš arī tāds klus bija kopumā. Tur Brett Stevens tur varbūt vairāk runā, likās, ka viņš tā kā galvenā persona. Un tad likās varbūt Joe ir vairāk tā kā, nezinu, izpildu tur Breda idejas vai nu kaut kāds man tāds, jā, nu es tā nevarēju saprast, kas tad tur beigās notiek un kāda ir tad tā, viņš tomēr pirmo gadu kā galvenais un tomēr tev tāda uzreiz komanda un ja tu neesi varbūt tā kā 100% varbūt tāds pašpārliecināts un tāds ļoti tāda spilgta personība, varbūt tev grūti būs, bet es tagad nostījos viņa podcastu ar J.J. Rediku viņam bija un tad nu viņš tur izstāstīja jau daudz vairāk un man īstenībā ļoti pamainījās par viņu domas. Tiešām ļoti patika viņa atbildes, ļoti likās nosvērts. Arī viņam tur patika visas analītiskās lietas, cipari, viņš tāds loģiski domājošs, pieticīgs, mīl tur smagu darbu, aizsardzību, tajā pašā laikā saprot tās spēlētāju vajadzības, mentālās lietas. Kopumā man pēc tās intervijas ļoti pamainījās par viņu domas un kopumā, nu, protams, gan jau ka NBA ir labāki treneri, droši vien būsim realistiski. Bet liekas, ka viņš nav slikta opcija, bet nu, to mēs redzēsim, jo droši vien, ja kaut kas nestrādās, izstās, ka viņš varētu būt varbūt pirmais, kurš tiks varbūt vainots kaut kādā ziņā, tā ka viņš arī, nezinu, vai viņš mentāli varēs to
visu sagramot, ja kaut kas neies kopā. Nu, jo pagājušajā gadā droši vien viņi tur zaudējot, viņam arī kaut kāda kritika daļa tika un droši vien, ka viņa bija liela. Es ceru, ka viņiem viss būs labi un viņš netiks. Viņš tiešām viņš ir kopumā tāds labs cilvēks un labu iespēju man atstāja kā tieši kā cilvēks. Tā kā es novēlu viņam visu to labāko, ne tikai Kristapa dēļ, bet arī tieši viņam. Bet to lielāko tiek uzskatīts, ka viņš amatu arī uz šo sezonu saglabāja pēc lielākā spiediena, kas bija 3 zaudētas spēles pēc kārtas Miami, un tad viņi uzvarēja 3 pēc kārtas absolūtā spiediena, jo nu, tika rakstīts, ka ja viņi 4 spēlē zaudētu Miami austrumu finālā, tad Džo Mazulam uz redzēšanos. Un viņi zaudēja, uzvarēja 3 pēc kārtas izlīdzināja sēriju, ok, 7. Spēlē Miami vinnēja, ka tur viņš nopelnīja. Tagad tas lielākais spiediens, man liekas, ka tur bija tajā austrumu finālā. Jā. Nu, tur jā, es saku, jāsaprot, kurš tad tur ir tas galvenais, vai Džo vai Brets, un kurš tad tur tās idejas. Nu, Brets tomēr Džo boss. Tur ir, starp citu, jā, vēl viens Džeks, Maiks Brīns vai Grīns, es negribu samilvāt, bet viņš ir kaut 19 gadus par statistiķu analītiķi nostrādājis, viņš ir vice president, tagad laikam viņš arī bija vienkārši ar mums tajā vakariņās, un viņš izklausījās ļoti, zinoši, viņš kaut kāds Harvardas tur pabeidzis Harvardu, nu, viņš visu zināja, viņš par Eiropas spēlētāju, tam vēl 2 gadu līgums, tas tur to, tas bija pie mums tajā sezonā, tas, tam ir tas, tur vienkārši, nu, tur, ja viņi kaut ko nezināja, viņi tādi Džekam, viņš tāds, nu, tā kā Reinis Lācis, tikai vēl augstākā līmenī, un viņš tur, jā, un viņš tur, un es biju arī tāds sākumā pārsteigts, un biju, nu, tiešām, tā kā viņš droši vien arī ir tur tajā bildē, ir varbūt tāds spēlēgais kardināls, bet vismaz pēc zināšanām, pēc tā, kā viņi ar viņu runāja, likās, ka arī viņam ir diezgan liela teikšana, un, protams, neskaitot, ka viņiem tur ir visādi sabūvēti algoritmi, analītiķi, asistenti, par kurš, par katru, tā kā, nu, Džo Mazulam ir daudz informācijas, un ko no tā visa paņemt, ielikt, kas ir viņa domas, kas ir cita domas, tur nav tik viegli, tomēr arī varbūt droši vien viņš nav vēl izpelnījies tādu, tur kā Gregs Popovičs, nu, nav, kurš var visus pateikt, tā tu aizveries, tu saki, tu tā, viņš droši vien tomēr vēl nav tādā statusā, nu tā. Gregs Popovičs savā otrajā gadā arī vēl nebija tas Gregs Popovičs ar 5 tituliem, tā kā tur tas arī nāk ar, un pat Stīvs Kers pirmajā gadā arī vēl nebija tas, kas tur. Nu, kā mēs redzam, tā treneru lieta arī NBA, viņa nav tik spilgta kā Eiropa. Eiropa atnāk tur Luka, un no tā, ka mēs netiekam uz Eiropas, ka mēs esam piektie pasaulē, un nu, ar tiem pašiem Džekiem plus mīnus, nu, ja ne sliktākiem pēc klubiem un pēc statistikām, tad NBA tomēr, nezinu, Udoka aiziet, atnāk Džo Mazulu regulārajā plus mīnus tas pats. Jā. Arī pirms tam ne Udoka neuzvien, tas viņš bija tā kā labākais treneris atzīts. Arī NBA mēs esam redzējuši, ka tur treneris pamainās, aiziet, tad viņš bija labākais, tad viņu atlaiš, tad viņš aiziet tur, tad viņš atkal neko. Nu, tomēr NBA tā spēlētāju vērtība un talants ir droši vien 90% un tad 10% ir treneris manā tādā. Bet no Eiropā, es domāju, tur ir tuvu 60%. Žan, bet ir divi piemēri. Los Angelosa pirms Phila Jacksona ar visu Kobe un visu Shaquille vairākus gadus mēģināja un viņiem nekas nesanāca. Tas ir numur viens. Un numur divi. Ar tā, kā tu saki, nu, nosacīti ar slikto treneri pēdējo 20 gadu laikā, kurš tituls ir izcīnīts? Tur vispār, kas viens ir. Nu, tie ir tie 10%, jā, saka, tur, drušiņ, jā. Bet tam trenerim, nu, tur ar labie treneri. Nē, nu, protams, ir tās komandas, tā kā mēs nosaucām, viņas ir uz 90% robežas, un kuram tad būs tas treneris, tur to 10 piedodas, nu, drušiņ, kaut kur tā. Jā. Eiropā mēs varam salikt komandas. Un tur trenera būs loma daudz, es domāju, tur procenti 30-40 ir trenera tomēr, nu, nozīme, jā. Kāda būs trenera Žanna Peņera loma? Tu esi šeit pie šī galda, es nozīmē, ka tu nesagaidīji sezonas sākumu Bostonā. Kāda jums ir noruna? Tu kaut kurās brīžos tu pieslēdzies, kā tu, kā jūs? Nē, tādas es tikai pavasaru tā kā tos treniņus, bet noteikti kaut kādā momentā aizlidošu, tīri pastīties spēles, pastīšos to grafiku un nezinu, vēl pat ir man domu uz sezonas sākumu varbūt aizdot tomēr New York, kas salīdzinoši pret bijušo komandu, man liekas, ka tur varētu būt. Tas ir drīz jau, ir biļetes. Divas dienas, nu, nav vēl, bet ir tāda ideja. Ir kārdinājums, ir ideja un salīdzinoši tās biļetes ir lētas, lidojumi ir ātri un ērti. Un jā, tas grafiks tur pirmās spēles foršas ir New York, Miami, Washington un tad mājās ir Indiana, jā, tā kā kaut kādas tās pirmās 2, 3, 4 varbūt spēles varētu pie reizes arī nostīt, es nezinu, nu tā.
Tā kā, tāds kārdinājums ir, bet arī varbūt, ja tur Vegasā viņi tiks tajā in-season turnamentā tajā, tad varbūt uz Vegas gribētos tad tur kaut ko cīt, kā kausa pasniegšana, nu kaut kas, vai arī tad jau uz play-offiem. Tā kā līdz galam vēl nezinu, bet tas, ka tas ir salīdzinoši tu tā Bostonu un tur tā New Yorka, tad tas tomēr piedot tādu, nu varbūt var. Aizšot. Nu varbūt, jā, var aizšot, jā. Šim projektam kopumā, nu skaidrs, ka tagad ir sapulcināti ar lieliem cipariem lielu uzvārdi, cik tu redzi logu? Nu, cik ilgā laikā ir jāizdara tas, kāpēc viņi ir sapulcināti, respektīvi jāizcīna tituli. Godīgi sakot, viņi, man liekas, ir vislabākajā vecumā. Viņam tur 27, 28 gadi visiem līderiem, un tas ir nu, pats labākais periods basketbola nu, vispār tajā griezumā karjerā. Sarāk no grāmatvedības iedokļa. No grāmatvedības iedokļa. Kaut kā viņi saliku, un es tam Harvardas Džekam uzticos. Viņš tās visas ciparu lietas tur pārzin, kuram kādu līgumu. Un ņemot vairāk, kā viņš tur pie tā galda visas cipara lietas, es viņam uzticos, es pat negribu skatīties tur to cipara sadaļu. Ja viņš noslēdz Pritchardu un vēl tur ko, tātad viņš ir saskaitījis, ka kaut kā viņš to varēs pavilkt, kaut ko viņš ir droši vien sarunājis. Un es domāju, ka ne uz savu galvu un izstās, ja jau viņi... Es pišķiņ, protams, es pārsteidu, ka Braunam iedeva tik daudz. Vai tad tiešām viņš bija tik daudz pelnījis? Nu, man jau liekas, ka... Nē, bet nu, tāds ir NBA šī brīža. Droši vien viņam bija jādod tā nauda. Bet tas apgrūtinās to. To jā. Projektu pēc diviem pilnām sezonām, trešajā, kad vēl Teitumam ir jādot, tur sāksies. Kaut kas tur būs netik viegli, bet izskatās, ka kaut ko viņi plāno, kaut ko viņi zin, viņi slēdz. Nu, Kristap viņi salīdzinoši dabūja pa adekvātu ciparu. Nu, viņi cer, varbūt, ka tas jā, TV līgums būs manām augstāks, vai ko viņi cer. Bet nu, vismaz divi gadi, un visticamāk, tomēr mans Kristaps ir uz trīs, jā. Nu jā, šis un vēl divi. Jā. Nu, es domāju, ka viņiem 2-3 gadi ir pilnīgais tur labākie gadi visiem spēlētājiem. Labs sastāvs, viss franšīze, trakākie droši vien fani, kuri tur uz pirmsezonas spēlēm taisa atmosfēru. Kristaps teica, tur četrreiz skaļāk nekā Wizardos uz sezonas spēlēm. Tā kā es domāju, tur viss ir. Es saku, tur 17 baneri sakarināti, un tad tu iejo tur zālē jūti jau kādu atbildību fani trakie. Nu, sastāvs gan aizsardzībā, gan uzbrukumā. Nu, Jūs Galvāns, kas ļoti grib 18. Jā, nu, bet citi arī grib. Tā kā, jā, jā. Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara. Un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc pēc sevi un sajūti uzvaras garšu. Klausies, Žani, vai mēs varam Boston stāstām vismaz pielikt semikopu? Jā, nu pieliekam punktiņu pagaidu. Labi pārēja bija par mazultu parunāja. Oklahoma City ir tāds treneris, kā Marks Dignolds ielikts, kurš šobrīd ir nu, tiek vērtēts kā potenciāli ar lielāko procentu uz gada treneru balvu. Jā, nu, vismaz eksperta balsojumā un ģenerāla menedžera balsojumā viņš jau pavasarī bija otrajā vietā. Nu, par dāvumus ir jāparunā. Ja Bostonā tas sešinieks ir salīdzinoši skaidrs, tu esi paskaties to Oklahoma City sastāvu. Es pat, jā, nostījos... Tur uzbrucēji no 1,98 m, mazie, small forward, jā. Līdz dāvi augumā 5-6, un tur pat tām minūtēm, kaut vai pēc pagājušā sezona, Gilgis, Gildijs, Viljams viņiem ir trīsies nekļūdos, jā. Tur dāviem, tu redzi dāvi minūtes? Nu, ir jāsaprot to viņa motivāciju, kāpēc viņi ņēma viņu. Vai viņi ņēma viņu dēļ tā, ka viņam tomēr ir tas līguma punkts, ka ja viņš nenospēlē spēles, tad pēdējā gadā viņam tā mazāka alga. Un tad 75%, ja viņš nebūs laukumā 75%, jā. Tad no nākamajā jā. Sezonā jā. No 16 paliek 5 garantēti. Jāsaprot, vai tas bija iemesls, kāpēc viņu ņēma, jo tomēr Oklahoma, ko viņi darījuši pēdējos cik gadus, ir ņēmuši draft assetus. Un ņēmuši visu, ko jums nevajag. Yeah. Vai tas ir jautājums, ka Dallasai nevajadzēja, un viņi gatavi atkal, jo viņiem ir pilnais tur, pilnās iespējas yeah. menedžēt ar sastāvu draftpikiem, ņemt, ko gribi, jo viņi ne par ko necīnās. Vai tas ir iemesls? Vai tomēr iemesls ir tāds, ka viņi pagājušajā gadā bija tuvu play-offiem, vai ne? Viņi taču, tuvu play-offiem, labs treneris, spēlētāji, kuri it kā ir jauni, bet tajā pašā laikā viņi jau ienāk tajā vecumā šeis... Un pāri ienāk tajā vecumā, ka jau it kā 24 gadi, bet nu, tas jau tuvojas, ka varbūt arī var kaut ko jau sākt uzvarēt. Ja viņi to taisās tā darīt, tad Dāvis ir tiešām, tā kā viņš ir nezinu, tiešām tagad notievējis, tāds fiziski labākā formā, tās pasaules kausā labi nospēlēt, tagad pirmsezonā, kā viņam iedot gāžu un met iekšā,
tāds spēlētājs ir vajadzīgs visiem. Ja viņš sevi kontrolēs un turēs tādā formā, kādā viņš ir tagad, viņš var palīdzēt gan jebkurai komandai. Ja viņam ir bijušas kaut kādas sāpes, kaut kur varbūt viņš ir mazāk spēlējis un varbūt tas ritms, tonus, saugumam varbūt nebija perfekts pēdējos gadus. Un svara ziņā tur arī, ja tā pastīties, viņš tur tagad viņš ir nomets tur no pirmsezonu, no izlases pirmsezonu, viņš jau tur manāmas tur kilogramus ir nomets, viņš ir reāli, viņam reliefs ir labāks, un tā seja jau kaut vai jūs tur tā pastāties, viņa tā seja izstās jau savādāk, un protams, ka tas droši vien mazākas sāpes, labāka izturība, ātrums, dišiņa atspēriens, un kaut ko tev tas viss rezultējas tajā, ka viņš ir atgriezies vismaz man no malas tajā līmenī, kādā viņš ir bijis, kad viņam iedotos 17 miljonus, un par kuru droši vien, ka cīnās lielākā daļa komandas, kurām vajag tieši tādu amplā spēlētāju, nu nav daudz džeku, kur ir 2-0-8 un met tik tālus un precīzus un smagus trīspunktnieks. Tas, daudz nav. Jā, viņš var, bet tikai es nesaprotu, vai tas ir vajadzīgs šobrīd Oklahomai, vai viņi, es ļoti ceru, ka jā, jo es tiešām gribētu, lai viņam vēl sanāk reanimēt daļai, ja mēs tā varam izteikties to karjeru, un es domāju, ka viņš to var, un viņš tam ir gatavs fiziski un mentāli, un droši, ja viņš tā metīs, viņam būs grūti viņu nelaist laukumā. Bet jāsaprot tomēr, kāds ir viņu mērķis, jo viņam ir cik 34 kaut kādi draftpiki nākamajos 5 gados. 30, jā, jā nu tas ir amoks. Tas skaidrs, ka viņi pārbūvējās un viņi neko droši vien vēl negrib uzvarēt. Bet viņi ir bijuši problēmas ar trīspunktniekiem. Diezgan nācijām redzams. Nu, viņš izstās ir labi un es domāju, jā, tas ir galvenais. Ja ņemt ar mērķi. Pat visu kopā, pat bez Dāvija, tad pie Gildžesa un Aleksandra un Gidija. Tagad vēl klāt Vesili Micič. Jā. Tālāk pie abiem Williamsiem, Jelena un Kendriča, Pokuševskis. Nu, viņi ir arī kaut kur tur, man liekas, pastumuši bišķi tajā rotācijā. Nu, tad pastīsies, jo tas uz tām pozīcijām. Skaidrs, ka pagājušā sezona bez Četa Holmgrena. Labi, un tad vai viņš pa ceturto un par piekto Sarsvē spēlēs? Tur. Nē, nu tur ir opcija daudz, un viņiem galvenais, man liekas, ko viņiem ir jāsaprot, viņi taisās uzvarēt, vai viņi taisās draftpikus pēc iespējas labākus dabūt. Tā kā viņiem viņi ir daudz, tad nosacīt droši vien viņi tik ļoti tankot netaisās. Un ja viņš iztīsās labāk, it kā jau viņam tā minūtēm vajadzētu būt. Bet no otras puses, ja viņi taisās uzvarēt pēc 3-4 gadiem, Dāvis varētu būt paveca pēc 3-4 gadiem. Viņi droši vien dos iespēju tomēr tiem 23 gadiniekiem, kuri 27 gados viņiem mēģinās to uzvarēt čempionu titulu. Nav ideāla pozīcija, bet kā es to redzu, galvenais, ka viņš ir formā, galvenais, ka viņš met precīzi, un mums tas noderēs izlasē, mums tas noderēs arī pēc vai nu šovasar vai nākamvasar atkal izlasē, un kad viņam beigsies līgums, ja viņš būs tikpat labā formā, nu agri vai vēl viņš tāpat tiks, vēl viņam ir tie gadi, kad viņš vēl kaut ko var nospēlēt, pierādīt un varbūt tik kaut kādā komandā un arī. Tā kā galvenais, ka viņš ir labs, tā kā ar Žagaru, galvenais, ka viņš spēlē labi un izstās labi, vai tas būs tagad vai bišķiņ vēlāk. Kaut kad jau tas viss pierādīsies, ja tu vienkārši pats būsi gatavs to paņemt iespēju. Vai tu saredz, ka Oklahoma mēdī to saredz, ka viņš var būt labs kopā ar Gildžesu Aleksandru? Gildžesu Aleksandru stilām lausties, atdurties, noorientēties gaisā uz zemes, un tur tev stāv kāds, kurš var trāpīt no jebkuras distances. Es domāju, es tiešām domāju, pirms, lai vai cik tas var būt utopiski, ka viņam kādreiz ir aizsardzība tur piesaiši, ka viņam ir slikta aizsardzība. Viņš pasaules kalsā bija isolation defensā, es negribu samalot 4. vai 5. visā čempionātā, un pret viņu tika spēlēs ļoti daudz, jo mēs mainījāmies, un visi domā, nu rekord, mēs spēlēsim pret viņu, jo viņš it kā esot tas vājākais, bet nu kaut kā nevienam nekas baigi labi nesanāca pret viņu, un tas bija pietiekami daudz epizodes, tas nebija tā, ka pret viņu nospēlē 4 un iemeta vienreiz, viņš tāpēc ir pirmais, nē, tur ir jābūt kaut kādam nosacītam skaitam. Cik tad tās epizodes ir bijušas. Tā kā tas ir viens no pierādījumiem. Viņš, ja viņš cenšas un viņš ir formā, viņš var nospēlēt pietiekami normāli aizsardzībā. Jā, protams, viņam nav dotības kā kaut kādam Kavai Leonardam. Mēs nebūsim nu, tur smieklīgi, bet es domāju, ka pilnībā pietiekami ņemot vērā, ka šajam ir rokas 2-4, viņš var stīlot tur, kur trešais stīlos NBA. Četis var bloķēt, droši vien būs top 3 blokos, un tur tie Jalens Williams ir arī kaut kāds briesmonis aizsardzībā ar wingspan. Tā kā, ja tur apkārt saliek četrus pietiekami labus aizsargs, es domāju, viņš var nekrist, viņš zin, kā rotēt, viņš cenšas, un ja viņš var iemest trīspunktnieku no 7 metri jebkurā momentā, es tiešām uzskatu, ka viņš varētu būt tur noderīgs, un viņš arī varētu būt ļoti daudzās citās komandās noderīgs. Es tiešām tā uzskatu un ceru, bet vai mēs to redzēsim šogad vai nākamgad vai aiznākamgad, kaut kad mēs to redzēsim, jo viņš būs turpinās saglabāt sevi tādā gatavībā un nevienā momentā, jo būs momenti, kad droši vien viņu nelaidīs šogad, varbūt tas būtu pat visu sezonu, bet viņam mentāli jāsaglabā to fokusu. Protams, ir grūti, ka tā ir ne pirmā sezona, ne otrā un ne trešā,
un tev salīdzinoši lielu naudu maksā, tu tur 30 gados varbūt tur ne tā vielmaiņa vairs labākā, ne tur, tur, jā, tu tur varbūt nebūs super sauss un kaut kāds briesmonis, kurš tur ies laukumā, bet ja tev ir tas jāmēģina, es viņam jau arī to biju, tur noteikti, ka viņam ir jāmēģina saglabāt, jo kaut kā tā iespēja parādīsies, un tad ir jāizmanto viņu uzreiz, jo tā plūsma spēlētāja, tā kā tu saki, vienu, otru, trešo var paraudīt, nu kurš nospēlē, tas arī spēlēs, nu, ja tu nebūs gatavs vienreiz otrais, viss tu būs iespējams, kaut kur pavisam soņa galā vai kaut kādā galīgā, bet... Jā, bet viņām, es nezinu, vai cilvēkiem un Dāvis Bertāns šādā griezumā ir uz to paskatījies daudzos pēdējos gados. Tur ir aizbraukuši Eiropas pārliecinošs labākais spēlētājs Šarons Jasikjevičs un skraidījis pa laukumu tai skaitā ar Andri Biedriņu. Tur ir vēl spāņi, daudzi spēlētāji aizbraukuši uz NBA mazajām naudiņā. Tu netiec pie minūtēm un naudiņas. Nu, to ļoti svarīgo daļu Dāvis ir izpildījis. Dāvim bija tas gads Vašingtonā, Dāvis tika pie tā sava līguma. Nu, vajadzētu būt, ka tu ievērojami mierīgāk vari gaidīt to brīdi, kad saliekās zvaigzne un tev atkal dod un tu met un tu trāp. Mentālā ziņā viņam, man liekas, vispār nav problēma. Viņš ir tik pašpārliecināts cilvēks, gan metienu ziņā, gan es nevaru iedomāties, ka viņš nemet iekšā, tāpēc, ka viņš pa daudz domā. Nē, viņam ir uz to Lomažu un Janiča Enoka plauktiņu pārliecību tie cilvēki. Ar to viņam nav problēma. Tā kā ir jāzadzam iespēja, viņam ir jābūt formā, ko es jau atkārtojos, bet ja viņš tās lietas būs, viņš vēl nav tik vecs. Es vēl kaut kā jūtu, ka viņš vēl var. Viņš nav no tiem džekiem, kuriem jābrauc uz Eiropu un spēlēt, jo viņam tas spēles stils der, viņš var. Bet vai vēl viņam sanāks trāpīt pareizajos apstākļos? Nezinu, bet pirmās pārbaudes spēles, es tieši skatījos to vienu, kurš izgāja uzreiz trīs punktus. Es tāds, nu, šito mēs sen neesam redzējuši. Bija četri pirmajā jau, jā? Četri pēc kārtas. Jā, bija četri, jā, pareizi. Es saku, pēc tam bija trīs otrajā. Jā. Jā. Nu, es skatījos to spēli, negāju gulēt, sieva lamājās. Es skatos un domāju, nu, tas ir, nu, tiekārši skrien, net, tā kā, nu... Tas nu, nav daudz tādu cilvēku. Jā, nu nav daudz tādu cilvēku pasaulē, kas tā var. Nav. Nu ko, lieliski noskaņu, mums tur ir divi kungi, par abiem varam pozitīvi runāt, abiem 8. sezonu, kas nozīmē, ka viņi tur nav garām gājēji, un meistarība ļauj, pieredze ļauj, un viss ļauj, komandas labas, viss notiek. Daudz īstenībā esam salīdzinājuši hokeju un basketbolu šajos visos mēnešos. Hokejam bija labs pasaules čempions, kam sekoja uzvara Čeks, kas uzvarēja NHL čempionātu. Nu, mums ir labs pasaules kausa basketbolā, kuram varētu sekot arī pirmais NBA čempions. Kāpēc ne? Vai ne? Tad nobēlēsim droši vien Kristapam un Bostonai 18. Baneri. Žanim izskatās, ka novēlēsim foršu lidojumu uz Ņujorku. Izstāsts, ka viņš jau ir pieņems klusiņām. Un, paldies, ka atnāci, paldies, ka klausījāties. Šodien varam bufeti ciet, bet pēc nedēļas būs atkal vaļā. Tiekamies. Tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara. Un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc pēc sevi un sajūti uzvaras garšu.